coming up with the steal. And then the bounce pass for Toppin. Jā, jā, jā. Hei, hei, visiem čau vispār. Pirmdienā parunāsim par fantasy, bet nu jā, treidu maiņu darījumu diena ir garām. Ceturtdien parunājam ar visiem foršiem viesiem. Tā kā jā, bet Josh Hart un Jurkā. Josh Hart ir Toma Thibodeau spēlētājs īstais tieši tur, kur viņam ir jābūt. Parunāsim par viņu, par citiem, par to, kas notiek NBA, par to, kas notiek LFL-ā. Jauns rekords paslēpās, pats menedžers man uzrakstīja, pastāstīja, kur tam mums bija viens interesants, pārsteidzošs rekords un nedēļas spēlētājs, bet nu mēs sākam ar pirmo mūsu tēmu. Pirmā mūsu tēma ir pievienotākie spēlētāji. Nu, palicis augšā ar Kemis Tomas. Nu jā, pēdējā spēlē 18 minūtes laukumā. Nu, bišķi ir pamaz, bet nu menedžeri vēl nemet nost. Turās, skatās, kas tur notiks. Deriks Vaits tas pats stāsts, kas pagājušajā nedēļā. Markus Smārts ir ārā. Izskatās, nu, zvaigžņu spēles laiks viņam tā kā paies garām vēl traumātam esot. Un Deriks Vaits, nu, varēs laist vēl pirmie piecnieka. Tā kā viņšam 13,1% augšā, kas ir būtībā ļoti labi, ļoti pareizi, jo viņam tās minūtes ir, produktivitāte ir un redzam, kad startā viņš iet. Nu, viņš ir tas pats vecais labais Deriks Vaits tajā, nu, San Antonio Spurs top laikā, tāds viņš arī bija. Walkeris Kesslers tas pats, minūtes augšā, Marks Williams labs stāsts, labs tāds patīkams, var tādu patīkumu asarī nobirdināt, varbūt pat kāds. Bet nu tas, kad Masons Plumlees ir ārā no Charlottes prom uz Clipperiem un Markam Williamsam visi vārti vaļā. Marks Williams varēs laist startu piecniekā, viņam bija 31 minūte, pēdējā spēlē 21 minūte, bet nu būtībā tas būs stabils 20-100%, 25-99%, un tad nu kaut kur ap 30 arī ļoti liela iespēja, ka pamatā būs, tā kā, nu, viņam ir starta piestiek loma, un Colin Sextons arī pēc Mike Conley aizsūtīšanas, Westbrooks ir džezos, bet, nu, Westbrooks būtībā nav džezos tajā pašā laikā, jo Westbrooks tur īsti ar viņu nereiķinās, īsti tā kā grib viņu izpirkt, un, nu, skatīsimies, kā tas viss izveidosies, bet, nu, Westbrooks džezos, nu, arī domāju, ka nespēlēs, un Colinam Sextonam tas ir tā kā devis tādu pārliecību, devis vairāk minūtes, vairāk bumbu rokās, un Colin Sexton spēlē ļoti labi pēdējās 4-5-6 spēles, visās 15 punkti un uz augšu, tā kā, nu, ļoti, ļoti labi Colin Sextons izskatās, un visi piecinieks, kas šeit sarakstā, nu, viss ir pilnīgi loģiski un saprotami pievienoti. Bet, nu, pie nomestajiem, Masons Plumlees nomests, jā, tas, ko tikko minēju, viņš ir Clipperos, nav vēl debitējis, viņš nebūs startā, viņš būs aiz Zubača, un redzēsim, kas ar minūtēm, nu, 15, 20, diez vai vairāk, un fantasyā, LFL-ā, 12 komandu līgā, viņš pagaidām noteikti nedara. Kyles Andersons jau, nu, kaut kā vai piesauc, vai ļoti labi, nezinu, iedomājos, bet jā, Kylam Andersonam mugura ir diezgan problemātiska vieta, un Kylam Andersonam pagaidām, nu, tas neļauj spēlēt. Pēdējās divās nedēļās viņš divas spēles nospēlēja, vienā 17 minūtes, vienā 12 vai 13, bet, nu, būtībā viņš uzspēlēt īsti nevar. Pārsvarā viņš sēž tagad malā, kaut ko dziedē, kaut ko domā, varbūt pa kādu operāciju, var ko, bet nu Kyles Andersons, tāpat kā Karls Antonijs Towns, Timbervolvos, pagaidām uzspēlēt nevar. Un pavisam loģiski piekrīt visiem tiem menedžeriem, kas Kyles Andersons met malā, jo, nu, būtībā viņš nāks atpakaļ tad, kad Karls Antonijs Towns apmēram, un tad, kad viņi nāks abi atpakaļ, Kylam Andersonam tā vērtība arī nebūs, jo būtībā vērtība Andersonam ir kāpēc, kamēr Towns ir ārā, un kad Andersons ir atpakaļ, un Towns arī ir atpakaļ, tad nu viens izslīdus otro piecinieku, un tas ir, diemžēl, Kyles Andersons. McConnellam vienkārši stāsts, Haliburtons atpakaļ, viņam tas procents turpina kristies, Maturinam 13 minūtes 2 punkti, 27 minūtes 9 punkti, tas menedžerim nepatīka, 5,9% lejā, un Kyles Lowrys arī traumāts. Nu, vecums atkal runā jau, vecums Laurijam, nu, viņam jāsadziedē, ja nemaldos, viņam tur bija potītes vai ceļgali, man liekas, ka ceļgali, un, nu, kaut kā viņam ātri negrib dziedēties, bet, nu, mēs laižam pie dueļiem, sāksim ar trešo divīziju, sāksim ar A grupu, un sāksim ar grupas tādu izteiktāko līderi, Juglas Kalniešiem, Raimondu Bataru, un pārsteidzošā kārtā vai nepārsteidzošā kārtā 8. Vietu Gārsenas G Spotteriem Klāvu Zībergu. Nu, pagaidām, otrā nedēļa mums ir viduņā, nu, Juglas Kalnieši stabili brauc pāri. Pagaidām 7-1-1, 7 uzvarāts, 1 nešķirt un 1 zaudēt kategorija. Nu, par Kalniešiem. Free agent darbībās pagaidām, nu, diezgan pieticīgi. Pagājušā nedēļas vidū paņēma Karislo Vērtu, tie pašā vakarā nometa, pēc tam, kad iemet 26 minūtēs iemet tikai vienu punktu. Traumas praktiski nav, Garlands, Clarksons izlaida pa spēlē, Hārts pēc maiņas darījuma kaut ko tur bišķīt izlaida, un pirmo spēle par 76-eriem nebija. Par G-spotteriem, traumas situācija ir vēl labāk nekā Kalniešiem, tikai Towns atpūšas, pārējie visi maudz Garsenai, neko izcilu free agentos nav paveicis, bet rotējas ar, nu, normāliem, liederīgiem tādiem, nu,
stabiliem čaļiem, kas free agentos labi iet, streamojas. Tas ir Torijs Kreks, McConnells, Grants Williams, tie ir tādi stabilie. Bet nu liels sāpe, ka jāsadzīvo ar piektās kārtas izvēle draftā visu sezonu Benu Simonsu. Nu, pēdējā nedēļā 21 minūtu vidē spēlē 4,7 punkti, 5 atlēkošās, 4,3 piespēles, 0,3 pārtvertas un 0,7 bloki vidēji spēlē. Nu jā, nu ne par velti Benam Simonsam ir iesauka triple single. Nu jā, pārāk labi viņam neiet un piektās kārtas izvēle. Nu daudziem tā bija piektā, sestā, septītā, pat ceturtā kārta draftā tik iztērēta būtībā piks. Nu, G-spotteriem un klāvam arī viens no tiem čaļiem, kuram nepaveicās, nu, kaut kā jāsadzīvo, kaut kā jācīnās. Nu, ir čaļi, kas met Benu Simonsu nost. Varbūt ir tas variants, ja kāds ļoti labs variants ir free agentos. Tā kā, nu, G-spotteri padomājam, ko ar Benu Simonsu labāk darīt. Jāskatās uz Okongwu, Monku, McConnellu. Tie ir tādi drīzāk pirmie no sastāvu, kas rotējumi ārā, ja ir kāds, kas vairāk var iedot no free agentiem. Un, nu, jāķer ciet, ja ir labi field goal stīli un bloki, tie čaļi ir ņemami. Un tur nav ar abām komandām arī šajā dūlī ir pa 75, tā kā var skatīties arī uz tādiem čaļiem, kuriem ir mazāk kļūdas. Un ja visu šo paceļ, nu visu var pagriezt pretējā virzienā un 5-4 būtu vadībā. Bet nu mana prognoze tāda, ka Kalnieši uzvarēs, ne 7-1-1, bet nu vismaz 6 kategorijas būs pie viņam uzvarētajām, tā kā nu pilnīgi neizslēdz G-spotteri, kā jau runāju, viņi paņem field goal stīlu bloku un turnoveru 5-4 uzvaru un tās visas kategorijas būtībā ir ņēmamas. Tā kā nav pilnīgi izslēgts, bet nu pagaidām Kalnieši puslīdz komfortabli iet, abām komandām nav traumas, ir free agent kustības vēl pietiekami. Tā kā nu šādā situācijā, tādā neitrālajā, nu lieku tomēr Kalniešus augstāk. Nākamais duels – Ogres Ezernieki pret Tērvieta Salu, otrā vieta pret septīto, Andris Stipnieks pret Lauri Laizānu. Nu, otrā vieta Ogres Ezernieki ir 7-2 vadībā. Par Ezerniekiem 4 free agent kustības izmantotas, kas ir virs tāda nu, vidējā līmeņa, ko šodien skatos. Ļoti labi izcēla Sextonu, kā jau minēja labs spēlētājs, tīpaši ar Conley prom. Un Andris būs atradis labu papildinājumu. Bullocks Hartensteins paveic solīdu darbiņu, bet nu neko tādu tur neizšāva, nepārsteidz, bet labas minūtes, laba produkcija, arī tas pats Bullocks 9 punktu tur par reboundiem, stīliem un blokiem un arī asistiņiem, tā kā labs darbiņš. Nu traumas sakarā Middletons, nu Middletonam tā jauda vēl nav pilna, viņam tie ceļi laikam ir nu pačikarēti šogad, tas gads būs tāds, nu arī jāsaka izšķikarās, 22 minūtes, 25 minūtes kaut kur tajā zoniņā Middletons spēlē ar back-to-backiem kaut kādiem izlaistiem, ar kaut kādām izlaistām parastām spēlēm. Nu vēl sēž Vasels, vēl sēž Kels Andersons ar muguru savām problēmām, tā kā nu trīs čaļi viņam ir tādi traumatiskāki, bet nu par Tērvietu Salu, free agent darbībās tikpat labas vai vēl labākas darbības. Paņēma Zaki Collins no San Antonio, paņēma Bruce Brownu, Dosunmu, Oliniku, paņēma, kurus visus rotēja iekšā ārā. Nu tagad paņēma arī Bones Highland, nu Bones Highland daudz nav ņēmuši, tīpaši šodien apskatā neviens nav paņēmis Bones Highland izņemot Tērvietu Salu. Tā kā, nu jā, Highlands vēl nav debitējis Clipperos. Nu, skatīsimies, šonakti nemaldos Clipperiem ir pirmā spēle. Nu, nezinu. Clipperiem nav saspiču pagaidām. Nu, Highlands vai būs tas, kas ies startā un to saspēlu vadīs. Nu, iespējams, drīzāk, ka nē. Drīzāk, ka viņam būs tās 20-25 minūtes mēs sākumā no soliņa. Nu, es domāju, kaut kādu Eriku Gordonu laidīs startā pa viens. Nu, man tā liekas. Bet kopumā labs darbiņš, visu labs darbiņš free agentos. Nu visu dueli iztiek arī bez Stephen Currya, Marcus Smart, kas ir diezgan sāpīgi, kas ņem nu sačkrē daudz sailītes, kas ir punkti, piespēles stīli, trīnīši, kas ņem tieši pietrūkst. Tā kā jā, tas ir diezgan sāpīgi. Un vajagas kategorijas ir ļoti tuvu, kurās Alus tieši zaudē, bet ja būtu šie tie abi čaļi, kā Smarts un Currys sastāvā, tā būtībā viņš varētu, nu, tās kategorijas arī ņemt un būt vadībā. Piemēram, 3 punktniekos viņam ir minus 4, 62, 66, 8 minus 1, stīlos minus 1, frītruvos procentā zem minus 1% tikai atpaliek. Tā kā ļoti tuvu un būtu iedomājis Currys un Smarts. Nu, viņš būtu viss tās 1, 2, 3, 4 kategorijas vadībā un duelī rezultāts arī būtu cits un Alus jau būtu jau arī vadībā. Tā kā, nu, jā. Tas ir kā būtu, tā būtu, bet nu sāpīgi tik un tā ir, un rezultāts tagad ir 7-2, bet nekas nav skaidrs, kā jau minēja, 4 kategorijas ir vēl gaisā karājās. Tā kā, nu, skatīsimies, otrā nedēļa rīt, vēl būs trešā nedēļa, un tad arī varēs kaut ko vairāk šeit saprast. Bet nu nākamais duels lielvārdas Džū, Arilds Betkers, un sestā vieta Ogres Nuggets, Armāns Kmeļnickis. Nu, pagaidām tieši favorīts Džū. 2-6-1 zaudē, nu par Džū, Kuzma sēž pūtīt strāmu, Kuzmam tur kaut kas bišķīt ir ne tā, izlaiž vairākas spēles, nekas ļoti konkrēts vēl nav. Domāju, ka ilgi nesēdēs, bet
Pagaidām nav vēl pilnīgi skaidrība par to, kad viņš būs atpakaļ. Un arī viņam ir Ēriks Gordons. Ēriks Gordons, kas aizmainīts uz LA Clipperiem. Un pagaidām Clipperos viņam tur dažas spēles ir pazudušas, jo tā maiņas darījums, vēl kas un kā, sakārtos visu. Un tikai tad viņš spēlēs. Un starp citu, Gordon paņēma no free agentiem tieši dueļa sākumā. Nu, interesanti būs redzēt, kā viņš izskatīsies Clipperos, salīdzinot ar tiem Rockets laikiem. Nu, drīzāk, kad līdzīga loma, manuprāt, nedaudz mazāka, jo vienkārši tur ir daudz tie konkurenti, Normans Pauls, tas pats Highlands tagad ir, nu to visu redzēsim, bet, nu, manuprāt, bišķīt mazāka loma, bet, nu, tik un tā viņš var būt 12 komandas spēlētājs, bet, nu, ideālā lomā viņš būtu tāds, nu, vēl aizvien, drīzāk tāds streamers, ko met iekšā, met ārā un tādā garā. Pār Ogres Nuggetiem. Ogres Nuggeti paveikuši jau 4 free agent pievienošanas pret pretinieka 3 pievienošanā. Neuztrāpīju uz Edmond Sumneru. Neuztrāpīju uz D'Antoni Meltonu, kuram pēdējais spēlēs zem 20 minūtēm. Viņš tā kā bišķīt krīt no tās rotācijas ārā, vai arī tā produktivitāte nav tik laba. Bet, nu, būsim reāli, Maxis ir labāks, viņš tās minūtes vienkārši paņēma, kuras viņam bija jāpienākās. Un Meltons vienkārši tās minūtes pazaudē. Paņēma OK Čaļus Morisu Wagneru, Markus Morisu. Ļoti labi man patīk Kenjots Martins juniors, kā prom ir Ēriks Gordons. Martins juniors savāc viņu minūtes. Jā, vēl redzēsim, kas būs ar Kevin Porter junior, kad viņš būs atpakaļ. Bet nu pagaidām Kevins, Kenjots Martins juniors laiž pār 3 minūtēm. Ļoti laba produktivitāte, 11 punkti, rebound, stīli. Nu, visu dod, visu ļoti labi dod. Ļoti labā līmenī, tā kā tāds, nu, ļoti labs spēlētājs. Protams, ne visi free agent kustības būs izcils. Ir kaut kādu, kur viņš lāpa caurums, ir kaut ko, ko viņš paņem labu. Piemēram, tagad viņam traumāts ir Trey Jones, ko viņš mēģina aizlāpīt ar tādiem maziem spēlētājiem, kā, piemēram, to pašu Melton Sumner mēģināja. Un tas pats ar Kevin Porter junior, kas viņam ir ārā arī tur tieši paņēma Kenyon Martinu junior no Rocketiem tiem pašiem vietā. Skatīsimies, kā tur tālāk viss progresēs. Bet, nu, mana prognoze, grūti spriest ļoti tādas izmētātas kategorijas ar maziem pārsvariem. Nekas konkrēts nav, piemēram, izņemot punktos, Nuggetiem ir vadība vairāk kā 100 punkti. Bet, nu, vispārējais var ļoti ātri mainīties un pagaidām, nu, neko konkrēt nevaru prognozēt. Nākamais duels visciešākais tieši regulārā sezonas izvietojuma ziņā. 4. Vieta Mežciems 1991 Jānis Lietuvietis menedžeris un 5. Vieta Jaunamārupas Veinis ar Aināru Zatirku pie, nu, grožiem, teiksim, 8-1 vadībā 4. Vieta. Nu, tur pat blakus viņi ir, bet, nu, 8-1 tieši pa kategorijām. Un par Mežciemu, nu, jāmin, jā, 8-1 ir lielākais pārsvars tieši viņu grupā dueļa kategorijas ziņā. Trauma ziņā viņam noteikti patīkami un tāds smaidiņš bija sestdienā vai svētdienā par to, ka Luka Dončič jau varētu griezies, ka svētdien jau viņš debitēja pēc ilgākas traumas un pabūšanas maliņā. Kopā ar Kairi Irvingu ļoti labi izskatījās, tā kā, nu, būs interesanti, viņiem ļoti labs uzbrukums izstās, arī statistiski ļoti labs, un arī citādi visādi komandi izstās ļoti labi, protams, par to aizsardzību ir jautājumi, bet nu, tāpēc arī Kristians Vuds ir nosēdināts malā, un Dvaits Pauls spēlē vairāk, bet, nu, skatīsimies, sezona vēl ir pietiekami gara, playoffiem vēl ir jāgatavojas, bet, nu, Lukas un Kairija duets, nu, tur čaļa būs, tur būs karsti katru nakti. Jā. Anunobi ir ārā, Ubre ir ārā, sēž IR spotā. Free agent darbībās bijis ekonomisks, bet ļoti solīdi pastrādājis. Paņēma tieši Dallasas Joshu Greenu, kurš spēlē ap 40 minūtēm, 37, 39, 40. Nu, ļoti labi, ļoti daudz spēlē Josh Greens, ļoti labi izskatās. Un ar Kairi un Lukas saspēlu pagainām liela problēma nav. Viņam to bumbu neatņem, metien tik un tā ir. Bet skatīsimies, kā būs tālāk, kad Luka kārtīgi iespēlēsies, kad Kairis būs labā duetā ar Luku jau arī saspēlējušies kopā. Nu, varbūt Joshum Greenam kaut kas pazudīs. Mazāk viņš ar bumbu noteikti būs. Metieni tā kā vajadzētu būt. Čaļi ir nesautīgi tie līderi, Luka un Kairijs. Vajadzētu iedot strociņām, jo Josh Greens ir labs strociņās, tāpat kā Bullocks. Nu, bet bišķī tas jūsēši, 4. raunda čalis viņš nebūs. 4. raunda čalis viņš nebūs, tas ir skaidrs. Bet 12 komandas sastāvā, es domāju, ka pilnīgi noteikti viņš būs. Par Veidni, pār Jaunamārupas Veidu un Aināru Zatirku. Nurkič, Bobijs Portis turpina sēdēt IR spotā. Vēsbruka situācija ir ļoti piņķirīga, kā minēja Džezos, viņš tā kā ir, tā kā runā par buyout, tā kā runā varbūt sēdēs, tā kā vēl nav izlēmts pilnīgi konkrēti, kas tur notiksies, bet nu pagaidām tādi trīs čaļi ir norakstīti. Es arī nezinu, kā ar Vēsbruku rīkoties, it kā jau nevar mest malā, nu nemet, viņš ir, kaut gan viņš tagad sēž neziņā situācijā, kā Ainārs tā pasts Vēsbruks,
nometīs, nenometīs Džazu viņu nost, izpirks, neizpirks, kur viņš būs, kur viņš nebūs, parakstīs vispār viņu, ar neparakstīs kādu komandu ar viņu. Tā kā ļoti, ļoti tāda kutlīga situācija Vesbruku, bet nu pagaidām es piekrītu tam, ka nu Vesbruks nav jāmet nost, jātur, jāskatās, jāpēta, kas notiek tālāk, visām ziņām jāsako līdzi. Bet nu par free agentiem Veidis, neskaļi vārdi, bet produktivitāte noteikti ir paņemta. Marks Williams no Charlotte's, Jalen Suggs no Orlando, kuram ir labas minūtes, potenciāli labi griezīs ap 30 minūtēm, labi spēlēs, būs daudz bombu abiem diviem, Marks Williams blociņi, rebiņi, Suggsam trīnīši punkti, asistiņi, stīliņi, tā kā viss ļoti labi. Un arī Brandons Clarks. Brandons Clarks, starp citu, ļoti, ļoti labi izskatās Memphisā no soliņa. Tagad īpaši šajā brīdī, ap 20 minūtēm viņam pilnīgi pietiek, 13,7 punkti, 6,3 rebound, 1,3 asisti. Tā kā ļoti labi izskatās tieši tajā brīdī, kopš pievienojas Veidnim. Un jā, Marks Williams, nu interesanti, viņš viņu nepacēla nemaz ceturtdienas vakarā, kad notika trade deadlines un kad aizsūtīja Mason Plumlee prom, viņš viņu pacēla tikai piekdien pa dienu, tā kā, nu, pārāk steidzīgi šajā grupā nebija pēc Marka Williams, un, nu, nākamajā dienā Jainārs Zatirka viņu varēja pacelt savā azotē. Bet, nu, jā, kategorija rezultāts vispār duelī ļoti cieši, kaut gan 8-1 ir kāds rezultāts lielais rādās, bet, nu, tas īsti neatspoguļo reālo situāciju, jo, nu, tur īstenībā viss ir daudz ciešāk, viss ir daudz tuvāk, un, nu, es beigās tomēr likšu uz Mežciemu, jo viņam atpakaļ ir Dončičs, viņš jau ir vadībā, viņam ir izmantota tikai viena free agent kustība, tā kā, nu, visi šie aspekti man tā kā liek noslēgties par labu Jānim Lietuvietim un Mežciemam, bet, nu, skatīsimies vēl trešā nedēļa priekšā. Lielākā skaidrība būs tikai pēc All-Star breika, kas būs pēc šīs nedēļas, bet, nu, pagaidām 8-1, un mans favorīts status ir Mežciemam. Nākamais 3B grupa, un arī rādu ekrānā, kā tā 3B grupa mums izskatās, tie ir Vilki, Pizdings, Bloks, Dādzis, Pātagas, Lizards, Purvs, un bez stikla otrā vieta regulārajā sezonā. Un sāksim ar pirmo vietu. Sāksim ar pirmo vietu Ventspils Vilkiem Rets Zilgme. Regulārajā sezonā izcīnīja augstāko vietu savā grupā. Un astotā vieta Māropas Pizdings Rolands Gebauers. Pagaidām vadībā favorīts 6-3 Ventspils Vilki. Un par Vilkiem Vasels ir vienīgais, kas sēž traumās. Izmantojas divas free agent kustības pretinieka četrām izmantotām. Paņēmis ļoti labi Kemu Tomasu, ļoti labi paņēmis Monte Morisu, ļoti labi abi spēlētāji izskatās, zinām, Kemam Tomasam bija 40 punktu spēles. Jā, nu tagad pēdējā bija 18 minūtes, tas varbūt ir bišķi sliktāk, skatīsimies, kā tu notiksies tālāk, bet nu Monte Morisu tikpat labs, negluži tikpat labs, bet nu arī ļoti labs, pie 30 minūtēm, 11 punkti, pie 10 asistiem, pa stīlam, pa trojkām, ļoti labi izskatās. Un pizdingām traumētojos ilgi sēž Karijs, ilgi sēž Oladipo, nu Karijs ļoti pietrūkst, Oladipo arī pietrūkst, jo tu jūs pašos stīlos, tikai mīnus 4, 33 par 37, un zinām, Oladipo vidē spēlē 1,7 stīli, tas ļoti noderētu, tas mīnus 4 stīlos deficīts jau būtu, nu, būtībā izsvēpēts, viņš jau būtu vadībā. Un free agent darbā arī man ļoti patīk, ko paveica, Zaks Collins no San Antonio, Patriks Williams no Čikāgas Bulls, ļoti stabili, labi spēlētāji, liela loma, daudz minūtes, un ar labu iespēju izaugsmēm. Par prognozi, šeit pagaidām viss diezgan vienkārši izskatās, Vilkiem mazāk traumas, Vilkiem vairāk atlikušās free agent kustības, Vilkiem šobrīd 6-3 vadība, un Vilkiem arī prognozēja uzvaru. Nākamais duels Līvāna bez stikla, Raitis Masāns un 7. Vieta Ērgļu Purvs, Artis Ivanovs. Nu, otrās vietas Līvāna bez stikla pagaidām vadībā 6-3 un par bez stikla komandu. Nu, visu duelu sēž IR spotā Anu Nobī un Džamals Marejs. Nu, Marejam diezgan interesanta situācija. Labajam celim tika veikta pagājušajā gadā krustnesko saišu operācija pēc traumas, bet nu tagad viņam sākt viņš piepamst. Viņš sāk piepamst tas celis. Kaut kā viņš nevar uzspēlēt problemātiski viņam ar to visur. Un jau kādu nedēļu viņš atpūšās. Pagaidām runā par to, ka viņš līdz All-Star breakam tā arī neuzspēlēs. Nu, skatīsimies, pēc All-Star breaka nu, tā kā vajadzētu atgriezties, bet nu, cerams tā pampšana vairs nebūs. Viņš spēlēs pilnvērtīgi, un tas būtu arī ļoti svarīgi Raitim Masānam, jo tomēr, nu zinām, Marejs dvacārīt liek 6-7 asistiņi pa stīlam, pa trojkām, nu, būtībā ārējās līnijas līderis Denveris Nuggets komandā, tā kā, nu, zinām, tāds spēlētājs malā nemētājs, un ļoti, ļoti svarīgi, lai Džamals Marejs būtu atpakaļ Līvāniem sastāvā. Bet, nu, par free agentos, nu, paņēma tāds kārtīgs darba rūķus, Tomas Bryantu, Morris Wagneru, Markus Morris, kas tur baigi neizceļās. Bet nokapāsies, nu jā, par Thomas Bryant, nu, tagad diskutabli, viņš ir darba rūķis, jo viņš reāli nospēlē tikai divas minūtes Denveris Nuggets debijā, bet nu jā, tur tas vārds galvenais debija, un tikai divas minūtes, viņš ir aiz DeAndre Jordan pirmajā spēlē
tieši garo spēlētāju rotācijā, bet nu, zinām to, ka visdrīzāk Denver Jordans būs aiz Thomas Bryanta. Loģiski, ka viņi tāpēc Thomas Bryant ir ņēmuši Denver tiešajā maiņas darījumā pirms pāris dienām. Tā kā, nu, minūtes 20 Thomasam Bryantam būs vai vairāk, kaut kā neticās. Par Ergļu Purvu, Purvam Bukers atpakaļ. Tā arī brauc bez traumām, viss ir smuki, tīri, skaisti, trauma nav. Free agentos izmantojas trīs kustības, tāpat kā pretinieks, Josh Green izcēla, un arī pārējo darbiņu paveic diezgan labi. Nu, šajā duelī likšu uz pastarīti. Jā, šobrīd Purvs zaudē, 3-6 viņš zaudē pret tieši favorītu duelī, bet nu viņam nav traumu, viņam ir diezgan labas vadības pa kategorijām. Tur, kur viņam ir vadības, un viņam ir labas iespējas izcelt arī pārējās kategorijas. Tā kā, nu, lieku uz Purvu, trauma nav, man patīk, ka viņš spēlē. Josh Greens būs ļoti svarīgs spēlētājs, un manuprāt, viņš kaut kur var būt arī faktors šajā duelī. Tā kā lieku uz Arta Ivano komandu. Nākamais teiks Lizards un Kristaps Lizanders. Trešā vieta regulārajā sezonā pret sesto vietu Viesatu Pātagas un Oskaru Kirkilu. Pagaidām favorīts 7-2 vadībā Lizardiem. Izcēlis un IR-ā uzreiz ielicis Kelly Ubri. Skatīsimies, kā tas strādās, vai būs jēga, vai varbūt ņem aizpildīsies IR spoti ar raudu spēlētēm. Un, nu, tas Ubri atkal būs jāmet nost, varbūt. Jā. Viens no labākajiem free agent darbiem šodienas apskatā un grupā. Keegans Murrays, Monte Morris, Kenjons Martins un jau minētais Kellys Ubri uzreiz iemes IR spotā stabili. Potenciāli visi iet startā, potenciāli visi var mest ap 20 punktiem. Nu, Monte Morris gluži ne, bet viņš var daudz iedot piespēlē, stīlos visos pārējos. Bet, nu jā, potenciāli tādi, nu, ļoti labi spēcīgi spēlētāji paņemt free agentus. Par Pātagām, ārā Nurkič ar visu to zaudē 2-7 duelī, tikai viens čels viņam ir ārā. Free agentos nav izpildījis nevienu darbību, vai taupās, vai kaut ko citu, bet, nu, kaut kas jāsāk domāt, jo, nu, uz nulīt sēdēt tik ilgi nevar, viņam vienkārši nesanāks loģiski un, teiksim, kompakti un ekonomiski un, nezinu, kaut kā saprotami sakombinēt tās free agent izmantošanas, ja viņš tagad nesāks to darīt, jo vienkārši paņemt katru nakti pa vienam arī nav labākais. Tu var paņemt back-to-backos šaļus, tu var paņemt divas spēles trijās dienās un citādi sadalītos free agent kustības. Par prognozi, nu tā arī prognozēja, ka Lizardi paņems, jo, diemžēl, uz 0-6 free agent kustībās, nu tas neiet cauri, nu jā. Tev ir Oskari jāsaņemās un liek uz teiks Lizardiem Kristapu Lizenderu kā dueļa uzvarētāju un čali, kurš iesoļos otrajā kārtā. Nākamais duels Daugavmils Dadzis Agris Aurmanis 4. Vieta regulārajā sezonā pret 5. Vietu Siguldas Bloku un Valteru Dzalbi. Tieši augstākā vieta regulārajā sezonā 4. Vieta Daugavmils Dadzis ir vadībā 5-4 pa kategorijām. Nu par Dadzi tas jāsāk, kad Karls Antonis Towns ir ārā. Vienīgais autā, kurš sēž viņam IR spotā. Free agentā divas darbības, paņēma Sumneru, paņēma Geffordu, viens ir otru samainīja, tā kā paņēma pirmo Sumneru, pēc tam Sumneru nomet un vietā paņēma Geffordu. Geffords labs, iet startā, field goal procentā labs, punktos labs, 12,3 punktu vidē spēlē, kaut gan, nu, īsti Dadzim tos punktus tagad nevajag, viņš atpaliek par vairāk kā 200 punktiem pret Siguldas bloku, bet, nu, tik un tā, Geffords ir labs daudzās garo spēlētājas statistikās. Ar tiem blokiem kaut kā neiet, ar stīliem neiet, bet, nu, vispārējais pagaidām iet diezgan labi. Par Siguldas bloku ārā sēž un vismaz līdz All-Star breakam nebūs Kails Lauris. Liels zaudējums, bet, nu, viņam tas vecums nav trauma, nu, pagaidām šogad izstāst, ka viņš īsti līdz galam vesels nebūs. Jāsadziedē sevi, vasarā normāli jāieliek bāzīt, un nākamgad Laurijs, nu, es jau te runāju, ka viņš nebūs īsti liels, tāda liela vērtība vairs free, teiksim, fantasyjā, bet, nu, 11-12 spēlētājs, ļoti labs streamers, manuprāt, viņš nākamgad, nu, noteikti vēl, ka būs. Par free agent kustībām, tāpat kā otram menedžerim izmantots divas free agent kustības, paņēma Josh Greenu, jo manis minēto, un paņēma Marku Williams, tā kā ļoti labi darbojies free agentos, paņēmis ļoti spēcīgus, labus, viens no labākajiem menedžeriem, kas šobrīd vispār, ne menedžeriem, bet spēlētājiem, kas vispār šobrīd ir pieejami, nu, free agent tirgu. Sastāvā ir labi garie, Jaren Jacksons juniors, Jared Silence, Embiids, Jakams Turners, bet no tām garo statistikām īsti tik labi arī neiet. Paņēma Marku Williams to visu pastiprinātu, bet, nu, skatīsimies, vai tas būs risinājums vai ne. Varbūt kaut kā vajadzēja atstāt tomēr Josh Green, jo, zinām, Marks Williams bija tieši tas, ko viņš samainīja ar Josh Green free agent darbībās. Nu, es būtu atstājis Greenu, varbūt būtu kaut ko bišķīt atstājis to šifniņu uz mazo kategorijām, bet, nu, arī Marks Williams var ļoti labi palīdzēt un varbūt tieši sakrīt spiežot uz garo kategorijām, sanāk visu paņemt un smuki savākt. Šobrīd duelī man īsti nav prognoze, šobrīd ir 5-4, un tas
tas arī viss izsaka ļoti cieši, ļoti neprognozējami, un daudz kas vēl var mainīties. Laižam pie 4. divīzijas, laižam pie 4. divīzijas A grupas. Galvenais duelis – vecerīgs Sixpārni pirmā vieta regulārā sezonā Edgars Pavlovskis pret 8. vietu Ikšķilis Iršiem un Kailu Vesterdālu. Nu, pagaidām favorīts grupas līderis regulārajā sezonā zaudē pirmās kārtas duelī. Nu, 4-5. Nu, jā, Edgar, nu, jā, tev tur pārāk viegli neiet, Kails tev. Nu, ar 8. vietu knapi iekļūst play-offos, nu tev tur moca, viegli tavs ceļš nebūs. Par Sixpārņiem favorīts, grupas līderis ir iedzinējos, kā jau minēju. Daudz ietekmējuši traumas, tas ir liels, liels faktors un nu, liela tāda sāpe. Stefens Karijs, Trejs Džons, Jusufs Nurkič nav. Frieģentos tāpat kā otram menedžerim abiem ir daudz kustības veiktas. Edgaram 4, Kailam Vesterdālam 5. Tieši vecerīgi paņēma Kilianu Heisu, kurš nav diez cik labs bijis, trijās spēlēs 2 punkti, 4 punkti, 9 punkti. Piespēles gan bijuši līmenī 5-6-6, bet nu, ar tiem punktiem nu, tagad īpaši švāki laika viņam ir tas zemais punktiņš. Nu, bišķiet viņš jāatpūtina, kad aizies atkal ņemam no frieģentiem ārā. Tā kā, nu, es būtībā, nu, neieteikt, bet manuprāt, es viņu vietā Kilianu Heisu tagad mestu malā. Bet, nu jā, viņam jau ir 4 frieģenta kustības paveikts, varbūt viņš vēl tā kā negrib riskēt, negrib iztērēt. Un taupa tās kustības arī, jo tomēr ir, nu, pietiekami daudz dienas vēl jāspēlē. Un Marks Viljams paņēma, bija ļoti aktīvs menedžers, paņēma uzreiz trade deadline dienā, tur pāris minūtes pēc izziņošanas tam tradam viņš tā kā viņu arī paņēma. Tā kā jā, labi strādājas, labi izmantojas free agent kustību un Marks Viljams ir viņa kontā. Par Iršiem traumas nav tik būtisks faktors viņiem. Mičels Robinsons, Kails Andersons, kas nav tik nu, spēcīgs spēlētājs, salīdzinām Mičela Robinsona, Kails Andersona ar Stefenu Kari, Trey Jones un Jusufu Nurkiču loģiski. Un kā jau minēja, 5 free agent kustības, paņēmis Terencu Menu, Brandonu Clarku, Grantu Williams, Zaku Collins un Patriku Williams stabili, noderīgi čaļi, bet nu, neviens neko baigi nav izšāvis, neko no baigi parādījis, bet nu, labi, stabili čaļi, kas dotos punktiņus un dotās kategorijas. Par prognozi, nu, Sixpārniem tās traumas ir laikam, nu, pārāk liela nasta, kas to dueli padarīs ļoti interesantu, tādu, nu, prognozējumu sarežģītu, un regulārā sezonas pirmajam, teiksim, čempionam, ir iespējas arī netikt otrajā kārtā. Tā kā, nu, būs ļoti grūti, man jāredz, kas notiks pēc All-Star breaka, bet nu pagaidām ar šīm traumām, ar Kari, Trey Jones, Nurkiču traumām, Trey Jones tā kā, nu, grib jau atgriezties, bet nu tāpat trīs spēlētāji ir ārā. Nu, pagaidām, tā kā man bišķīt favorīts ir Kaila Vesterdāla, Ikšķils Irši, kas 5-4 ir vadībā, bet nu skatīsimies, rādīs vēl nedēļas un spēles, kas būs priekšā. Nākamais duels Ikšķirs Enkuri, Toms Bičkovskis pret 7. vietu Mūsas Vērdiņu un Andriju Janševski, pagaidām favorīts vadībā 7-2, un par Enkuriem ārā Durants, Džamals Marejs, Kevins Porters juniors, bet nu ar visu to komfortabla vadība 7-2, tā kā nu viņam iet labi. Abiem menedžeriem maz free agent kustības, Enkuriem divas, Vērdiņam tikai viena. Enkuriem šobrīd izvēle paņēma Dosunmu, diezgan slikti spēlēja, varēja arī neņemt, manuprāt. Bet, nu jā, ko tu var zināt, tagad ir viegli teikt, paņēma, nepaņēma, sakrita, nesakrita, nu, šoreiz nesakrita. Tā kā jā. Par Vērdiņu, Laurijs ārā, Jeremijs Grants ārā, izlaiž spēles vairākas, tagad tieši šonakt izlaidīs, pareizāk sakot, paņēma Cameron Johnsonu, pirms trade deadline vēl. Pirmajā spēlē pie Brooklyns 12 punktus, 7 rebound, 3 piespēles, 3 stīli, tā kā izskatās, ka nu pie Brooklyns būs labs spēlētājs un Vērdiņam būs labs tāds assets. Un prognoze būs jautri, Enkuriem traumas, Vērdiņam ir vēl 5 free agent kustības. Nu, jāskatās, nu domāju, ka Vērdiņš var pacelt otro vietu, bet nu pēc All-Star breaka, tā kā nu Tomam un Enkuriem, nu Durants, Džamals Marejs un Kevins Porters juniors, visi trīs varētu būt atpakaļ. Tā kā, nu, manuprāt, ja Vērdiņš ļoti labi nokapā, ļoti labi nostrādā free agent darbā, tad var paņemt dueli, bet ja būs tāds viduvējāks, švakāks darbs, kāds spēlētājs tur nenospēlēs īpaši labi, tur maz punktu un vispārējais, tad es saku, ka Toms Bičkovskis kā favorīts arī izies no pirmās kārtas uz otro kārtu. Nākamais duels – Ovarps Buzards, Jānis Jankovskis pret Ogre City Bals un Robertu Mukānu. Favorīts 5-4 vadībā Buzards. Par Buzardu Oladipo vienīgais ārā, free agent 4 kustības, nav īsti uztrāpījis uz neviena, Hardaway, Troy Browns, tādi, nu, pasūdīgi čaļi, neko tur labu nav rādījuši, Hardawayam bija labas spēles, bet, nu, viņam ļoti, ļoti mainīgas tās sekmes, tīpaši tagad ar, teiksim, Joshu Greenu, Luka Dončiču atpakaļ, un Kairis Irvings, tā kā viņam tās minūtes arī pēdējā spēlē bija mazāk, lai gan tur arī bija trauma, viņš tā kā spēli pameta pusratā.
Bet, nu, Malaki Brenhems, tas gan man patika, kamēr Trey Jones ir ārā. Malaki Brenhems ļoti labi izskatās, iet startā, bet, nu, tas ir rukijs, un rukijs paliek rukijs. Par Ogre City balss ļoti aktīvs, es pat teiktu, ekstraordinārs bija viņa free agent darbs. Paņēma Devonta Grejiem, tā kā, nu, skatījās, kā tur San Antonio viņam būs. Bija viena ļoti jaudīga spēle, bet viņš paņēma pēc tās jaudīgās spēles, bet tik un tā laba spēle bija tur 9 punkti, gan stīli, gan piespēles, gan rebound bija, tā kā, viss ļoti labi. Minūtes gan mazāk, bija uz zem 30, tā kā jāstās, kas ies tālāk, paņēma Kemu Tomasu, ļoti jau diezgan laicīgi paņēma Maliku Monku. Ko gan viņš ļoti operatīvi nometa pēc 15 minūšu spēles. Tā kā labi strādā, es nav baidījies eksperimentēt, un man patīk, ko Ogre City balsi paveikuši free agentos. To mēs traumētos sarakstā. Karls Anthony Towns un mana prognoze, nu viens no ciešākajiem doļiem, ko šodien vispār apskatu, piemēram, field goalā mazākā pusprocenta starpība, free throwā 0,06% starpība, trīspunktniekos 5 starpība, atlikušajās bumbās 11 stīlos 1, kļūdās 4 punktos ap 50, tā kā, nu, viss šīs kategorijas ir pilnīgi ņemamas vienā naktī jebkuram no menedžeriem, tā kā, nu, vārds sakot, viss te vēl priekšā, no nakts uz nakti, nu, nezinu, te būs galvas sāpes, daudz domas, ko ņemt, ko neņemt, uz kurām kategorijām koncentrēties, uz kurām nē, tā kā Robertam un Jankauskim, nu, Jānim būs ļoti, ļoti jautras nākamās dueļa naktis un spēles un domāšanas. Nākamais duels Rīgas Suicide Squad Aleksandrs Poļevs un Rīgas Rīmas Alberts Ešenvalds. Pagaidām favorīts Poļevs un Suicide Squad 6-2-1 vadībā par Suicide Squadu. Traumēts Markus Smarts, bija arī Roberts Viljams tur brīžiem IR spotā un arī Bukers, bet tagad abi divi ir ārā, bet nu par Bukeri gan jāpiemin, viņš nav ārā, viņš joprojām ir IR spotā. Bukeram jau divas spēles nospēlēts, tā kā man ir jautājums tev, Aleksandri. Ja tu skaties, ja tu seko līdz šim te podcastam, ieraksti šeit komentāros. Es gribu saprast, nu kā tu biji domājis, tu biji Bukeru atstājis IR spotā. Jā, viņam nav 30 minūtes vēl spēlē, jā, viņš vēl tur ieejās un tā tālāk. Tev varbūt nav ko nomest, bet pastāsti man savu domu gājienu. Kāpēc tu Devinu Bukeru jau divas spēles neņem ārā no IR spota? Jo Robertu Viljams tu izņēmu. Devinu Bukeru tu neizņēmi. Stāsti, kas tur notiek? Vai tas ir 4D šaku kustība vai kas tas ir? Nu, pastāsti, man ļoti interesē. Par free agentiem gājas kā pa kalniem. Paņēma Hačimuru, KCP, Royce O'Neal, Andre Drummondu. Kapātāji, bet nu, neko izcilu nepaņēma, bet labi, labi iedeva kategorijas tie čaļi. Tā kā, nu, okay, darbiņš. Par rīmām trauma situācija ir sliktāka. Sēž Anunobi, Jaylens Browns un Devins Vasels. Free agentos izmantojas jau 5 kustības, bet nu, būtībā es gribu izcelt vienu. Trace Murphys ir īpaši, kamēr Zions Williamsons ir ārā un ir īpaši, kamēr Zions Williamsons atkal kaut kur treniņā vai kur ir, nu, pastiprinājis savu traumu, atsveicinājis savu traumu un tā kā viņam, nu, joprojām nomoca, izskatās, ka, nu, pagaidām Zions Williamsons, nu, es teiktu, visu februāru vēl nebūs atpakaļ un tā kā Trae Murphyam atkal ir iespēja spēlēt daudz, iet start pieciniekā. Tā kā tas čalis paņems ļoti, ļoti labi. Un mana prognoze, Suicide Squad ir iekrājis, nu, labu, komfortablu pārsvaru pa visām kategorijām, visās sešās, kurās ir vadībā. Tā kā, nu, būtībā rīmām neredz daudz variantus, plus rīmām vēl ir daudz traumas, dod uzvaru Aleksandram un Suicide Squadam. Ceturtā divīzija, bet, nu, mums paliek vēl B grupa. Un kā ta B grupā mums iet? Sākam ar pirmo duelis Miltens Buki pirmā vieta regulārajā sezonā. Mairs Bormans pie grožiem pret 8. vietu Cārnikava Shaggy Boy un Rolandu Ģermani menežiet komandu. 6-3 vadībā tieši favorīti Buki. Un par Bukiem Robs Viljams brīdi bija ārā, atkal ir iekšā. Tagad vienīgais Kels Andersons sēž IR spotiņā. Bet, nu, šis gluži nav Maira gadījums, bet, nu, kā jau minēja Kyle Anderson, es baigi tajā IR spotā neturētu. It īpaši, ja tev jau ir, teiksim, 3 vai 4 traumētie, ja viens man ir jāmet, es bez lielas domāšanas Kyle Anderson būtu gatavs mest nost, jo, nu, kā jau runāju, viņš kaut kad varētu nēt atpakaļ, tad, kad būs Karls Anthony Towns atpakaļ, un tad, kad abi divi būs atpakaļ, Andersons ies no soliņa, un viņam tā produktivitāte būs ļoti, ļoti lejā. Man ļoti patīk, ko viņš paveic free agent darbībās. Kenjots Martins, DiVincenzo, Zaks Collins, Larrys Nance. Nu, man laikam patīk, zini, kāpēc, Mairi, man patīk, tāpēc, ka tie visi spēlētāji ir mana stiliņa. Kenjots Martins daudz spēlē, jauns, atlētisks. DiVincenzo, Stephen Curry nav, daudz minūtes, atlētisks. Zaks Collins, atlētisks. Jakobs Poils ir prom, daudz minūtes, un Larrys Nance, kad spēlē, kad nav traumāts pats galvenais. Nu, visi tie čaļi, visi tie četri čaļi ir stabilas, top 100 vērtības, ja visiem ir šīs minūtes kā tagad.
un viss ir veseli. Tā kā man ļoti, ļoti patīk, ko tu paveici Smiltens Bukos. Varbūt nav objektīvi, bet subjektīvi man ļoti patīk. Par Šagībojiem izmantojas tikai vienu free agent kustību, paņēmis Cole Anthony, nomēc Kenjonu Mārtinu vietā, kas ir tā. Interesanti, nav tas labākais, varbūt ņem nepaveicās ar tām kustībām. Un Bobijs Portis, Kelijs Ubre sēž IR vietā. Nu, kas man nepatīk par Šagībojas sastāvu, man nepatīk tas, ka viņam ir Jonathan Isaacs. Nu, Jonathan Isaacs spēlē 11, 10, 12 minūtes, nu tas pilnīgi nekādīgi nedara 12 komandu līgā, kas ir LFLs. 14 komandu līgā, 16 komandu līgā, 18 komandu līgā un pat, nu, pat 20 komandu līgā varbūt dar, drīzāk, ka nedar. Tā kā, jā, Jonathan Isaacu met nost, tev ir pieteikami daudz free agent kustības pieejams, tā kā tas tev ir ātri vien jāmaina, lai kaut ko mainītu arī šajā duelī un rezultātā. Par bukiem, nu, bukiem kopumā nemaz tik labi neiet. Jā, ir 6-3 pārsvars, bet nu nevienā kategorijā nekur tālu nav aizskrējis. Bukiem mazāk gan ir traumas, talentīgāks sastāvs un beigu beigās lieku uz viņu. Bet nu par Canikavu Šegiboju, nu viena minējama tāda minama laba lieta ir gan tas un tāds apsveicams un tāds novēlējums un nezinu, varbūt kaut kāds patīkama ziņa. Tas, ka viņš iekļuva vispār playoffos, jo es prognozēju, ka viņš netiks. Un viņš izsiet diezgan tādu labu, ilglaicīgu play-off vērtību visas regulārā sezonas laikā, paraugienas naitu ārā uz 9. vietu, tā kā, nu, ar to var apsveikt Carnikavu Šagiboju, bet ceļš nav beidzies, tev ir iespējas izsist grupas līderi, bet, nu, tur tev ceļš ir priekšā, izmanto savus free agent kustības, met nos Jonathanu Isaacu, lūdzu, met nos Jonathanu Isaacu, un tā tev viss aizies vēl labāk. Nākamais duels Talsu Pirdē, Kristers Pabērs, otrā vieta un septītā vieta Meža parka tītriņa Rikards Tiltānavs un 5-4 vadība ir tieši favorītam Kristaram Pabērzam un Talsu Pirdējiem. Par Pirdējiem. Pirdējiem tagad laižu mūs te gaisu ārā, izteikti bez traumām. Vienīgais Gerijs Trents ir day to day. Karuzo kaut kādu spēli izlaida, bet kopumā viss pa smuko, viss pa tīro. Labi Pirdējiem iet. Free agentiem abiem menedžeriem par četrām kustībām. Pirdēji noriskēja nomet 18 minūšu spēlējušo Christian Woodu. Riskanti, bet ar izrādēties laicīga, pareiza kustība, to gan redzēsim vēlāk. Un vietā paņēma Josh Green, nomet vienu no Dallas, paņēma citu atradumu no Dallas. Tā kā, nu, man patīk, baigi viņš to nenožēlos, jo Josh Greens būs vismaz tikpat labs. Un Woodam, nu, tas ceļš vēl ir ejams, lai, nu, atkal kārt jau reizi pierādītu trenerim Dallas Mavericos, kad, nu, viņš ir jāspēlē, ka viņam ir jādod atkal 30 minūtes laukumā. Par tītriņiem. Smarts atpūšas, Middletons nespēlēja pilnā jaudā, free agentos šāvis daudz, šāvis ir tādos variantos, paņēma Solīniku, DiVincenzo kā tādus stabilākos, man neprika, kā minēja Hardaway, ko dara, ir īpaši nākotnē, ko viņš darīs Dallasā ar Josh Greena augšupēju. Tā kā, nu tā, daudz dažādas kustības, nekas labs, nekas izcils, bet, nu, viduvēji normāli pastrādāja, kas arī ir pilnīgi saprotami šī brīža playoff laikā free agent tirgu. Par Pirdējiem un par prognozes kopumā Pirdējiem mazāk traumas, tā kā galvenā cīņa vēl priekšā, bet, nu, ar mazāk traumām pagaidām Pirdēji ir mani favorīti. Nākamais duels Ciema Zeles, volume 2, Kārls Dansbergs, trešā vieta regulārajā sezonā, pret sesto vietu Ventspils Jankovski, Žani Jankovski, pie grožiem un 7-2 vadībā ir, nu, favorīts. Favorīts Zelis, viņam viens no lielākajiem out sarakstiem visā šodienas apskatā. Jace Crowders, kas paņems no free agentiem uzreiz iemests IR spotiņā, Kyle Kuzma, Russell Westbrook, Trey Jones, plus Christians Woods spēlē ļoti maz zem tām 20 minūtēm. Tā kā, nu, Ciema Zelim ir daudz šķēršļa viņa sastāvā, lai būtu grūtības, bet, nu, 7-2 kaut kā turās, kaut kā ir vadībā. Free agentos izmantojas tieši dēļ šīm traumām, vispārējā jau 5 no 6 free agent kustībām ļoti daudz, tikai viena paliek un, nu, būtībā nedēļa vēl ir palikusi, ko spēlē, tā kā, nu, viņam menedžēšana diez ko vienkārša nebūs, darbs būs sarežģīts, daudz būs jādomā, jāplāno, kā darīt, kā nedarīt, kad mest, kad nemest, kad pagaidīt un tā tālāk. Jāmin, ka tic daudz vairāk Kristianam Vūdam nekā Benam Simonsam, jo nomet no sava sastāva jāmin Benu Simonsu un vietā paņēma Kristianu Vūdu. Kemu Tomas ir savācis jau pirms 40 punktu spēlēm, Jay Crowder, kā minēja, savāca. Tā kā, nu, kopumā darbiņš labs, bet Jay Crowder gan es nebūtu ņēmis, jo, nu, tur vēl jāskatās, kas būs, kā būs, kad spēlēs, kad ies formā. Nu, manuprāt, ja kaut kas no viņa būs fantazijā,
Tas būs pēc divām, trijām nedēļām, nu ne ātrāk, kamēr ieiesies, kamēr atradīs lomu, kamēr ieies formā, jo zinām, nu Jay Crowder šogad neviens spēle nav spēlējis visā šajā sezonā. Tā kā, nu tur varbūt bišķīt pasteidzās, tīpaši ņemot vairāk, ka viņam jau ir 5 free agent kustības, varēja nu uz Jay Crowder pagaidām vienu pataupīt. Jankovski mārā ar Steps Karijs un Jones Valls. Jono Valls vienkārši met nost, tur nav variantu, tur nav jēga. Viņš no roketiem būtībā jau ir bajautā izpirkts. Free agentos nulu kustības. Tā kā, nu, par prognozīti, nu, Žani, tev ir nulle. Free agent kustības, tev ir Jones Valls. Šīs divas lietas ir jārisina, jāņem free agenti, jāmet Jones Valls nost. Tev ir traumāts Kairijs, jeb Karijs, pareizāk, Stefens Karijs. Un ar šādu scenāriju, nu, daudz tev variants pagaidām neredzu. Jā, ciema zelsna, kur tālu nav aizskrējis pa kategorijām, 7-2 ir vadība, bet, nu, tieši tās starpības pa kategorijām nav lielas, tā kā tev ir varianti, bet, Žani, lūdzu, sāc darboties free agentos, lūdzu, nomet Jonu Vālu, un tad viss būs kārtībā. Nākamais duels, Misa Skūdra, Aivis Jansons, pret Čiekurkalna Jazz, Edžu Bertmani, 5-4 vadībā tieši favorīts un Misa Skūdra par Kūdru. Padaudz zaudēt spēles, Eriks Gordons tieši maiņas darījuma laikā zaudēja, Josh Harts maiņas darījuma laikā zaudēja pa spēlē pa divām, ārā ir Oladipo, ārā ir Kevins Porters Juniors un ārā ir OG Anunobi. Free agentos sēž uz nulle kustībām, arī risinām, ņēmam free agents, playoffos mēs šādi nevaram palaist zaudējumu, tikai tāpēc, ka esam, nu, parāk kūtri, parāk mierīgi, parāk, negribas teikt tādu vārdu, bet, nu, slinki varbūt. Un citādi visādi. Par Džezu, Durāns, Laurijs ārā, izmantojas 4 free agent kustības, ļoti patīk Horford pievienošana, viņš nospēlēja un samet 16 punktus, 9 rebounds, 5 piespēles, 1 bloku, pēc šīs spēles paņēma. Jā, tik labi, Horfords gan jau, ka neizskatīsies, bet, nu, būtībā 80% no šī, 90% no šī viņš var rādīt, nu, katru vai katru otro nakti noteikti, un arī tagad viņš ir top 100 spēlētājs diezgan stabili, tā kā, nu, Horfords ļoti labs atradums free agentos, apsveicu Edžo ar šādu veikumu, un Tims Hardavies Jalen Saks, ok, normāli, Jalen Saks man patīk vairāk, bet arī nekas super pārmērīgi labs, un prognoze, nu jā, pārsteidz, ka Kūdrai nav free agent kustība, un viņš joprojām ir vadībā 5-4, tā kā, nu jā, ja sāks izmantot free agent kustības, Aivis Jansons un Miss Skūdra, tad viņš uzvarēs, bet ja viņš paliks uz nulītes, neko nedarīs no traumām, tā kā Oladipo, Kevins Porters Juniors un Obi nenāks atpakaļ, tad es saku, ka zaudēs, bet pats galvenais paliek, ko es jau minēju sākumā, free agent kustības. Ja būs free agent kustības, Aivis Jansons iet tālāk, ja nebūs, Edžus Bertmanis ies tālāk viņa vietā, nu, diemžēl, tā realitāte Aivi Jansona. Bet, nu jā, tas par mūsu dueļiem, tas par mūsu grupām, nu, ātri uzmetam aci vēl nedēļas spēlētājiem, tas mums ir Ārons Gordons, nu, šonedēļ nebija tā, ka tur baigi kāds tur izšāva, baigi tur kāds būtu favorīts vai vairāk čaļi būtu favorīti, nu, nē, bija tāda normāla, solīda nedēļa, bija Jokičam tikai viena spēle, ja nemaldos, vēl tur čaļiem bija mazāk spēles, tā kā ar divām spēlēm Ārons Gordons labi izskatījās, 30,5 punktu vidē spēlē, nekas tur neiedomājams 8 rebound, 5,5 piespēles, stīli, bloki, labs procents, sodiņos netik labi, nav pārmērīgi daudz kļūdas, tā kā, nu, viena no labākajām karjeras nedēļām Ārons Gordonam pirmo reizi ir šādā statusā mums nominēts tieši LFL sakarā, nu, jā, ļoti labi izskatās Ārons Gordons, viņš ir ideālā vietā Denverā, tieši ideāls minūtes, ideāla pozīcijas, saspēle, viņš dara melno darbiņu, atlētisms un ļoti man patīk, kā viņš izskatās Denver sastāvā. Bija varianti par All-Star Game, ko viņš tur tiek, bet nu, tie bija diezgan mazi varianti, runājam realistiski, bet nu vispār, jā, Ārons Gordons apsveicam ļoti forši, ka tu esi ticis šajā nominācijā. Un kas tam mums ar rekordiem? Rekordos jāmin, nu, viens īpaši pats grūtākais, manuprāt, rekords ir lausts divreiz īsā laikā, mums bija 35 kļūdas Matīsam no vadības ar Rīgas Kings komandu, bet nu tagad Talsu Rituls no pirmās B divīzijas, Kristaps Pabērs, 30 kļūdas par 5 kļūdām vēl nometa nost. Nu jā, nebija tik traki, viņš tikai sestdien nosēdināja, nu tur nepilnu sastāvu savu, gandrīz visu sastāvu, bet nu tikai vienā naktī nosēdināja. Izreikināja, ka viņam tā būs labāk, dueli gan zaudēja tajā nedēļā 3-6, saprata, ka laikam tur viss nav variantu, jālaiž laikam uz rekordu, nu un tā, Kristaps Pabērs mums ir ticis rekordu grāmatā, tā kā, nu, interesētas tāda, nu, sistēma, kā viņš tika pie šīta rekorda, palaida vaļā šota dueli, tika pie rekorda, tā kā tā, mums ir playoffiņš vidiņā apmēram pirmajā kārtai,
Tiksimies mēs ceturtdien, parunāsim kaut kā bišķi citā formātā. Parunāsim par kādiem īpašiem super duper dueļiem, kas man patiks visvairāk, kas ir tādi interesantākie, īpašākie, ciešākie varbūt, bet to izlemsim nedēļas gaitā, skatīsimies, kas tad ceturtdien mums būs. Bet nu jā, gatavojamies nedēļas nogale, All-Star Breaks atpūtiņa faniem, labs mačs, labi konkursiņi arī visiem faniem, piekdiena, sestdiena, svētdiena, slavenības spēles un tā tālāk, bet nu es no jums atvados, tiekamies jau ceturtdien, nākamajā podcastā, visu labu!